Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālajie bruņoties spēki nolēmuši Liepājā atjaunot 2009. Gadā izformēto jūras spēku orķestri, kas pašlaik mazākā sastāvā darbojas kā Nacionālo bruņoto spēku Big Bands. Atjaunošana sakrīt ar 100 gadi kopš karostā tika izveidots Liepājas kara orķestris. Par godu abiem šiem notikumiem Liepājas muzejā atklāta izstāde Tauru skaņās, kad viļņojas gaiss un stāsta TV Kurzeme. 1919. Gada 6. Februārī brīvprātīgo 11. rotai tika pavēlēts izveidot muzikantu komandu, un pildot šo uzdevumu Liepājā tika nodibināts pirmais Latvijas armijas kara orķestris. Tā laika fotogrāfijas Liepājas muzejā izveidotajai izstādē no savas privāta kolekcijas aizdevis vēstures pētnieks Juris Raķis, kurš zina stāstīt, ka armijas muzikanti tolaik spēlējuši maršus un tautas dziesmu apdaras. Armija jau sastāv ne tikai no karošanas, bet vajag arī kaut ko dvēselē. Un vienmēr karavīri brīvājā laikā ir dziedājuši, dansojuši zaļumu balles, lai meitenes var paaicināt, vai nē. Pēc valsts neatkarības atgūšanas atjaunojot Latvijas armiju, 1992. Gadā Liepājā izveidoja obligātā militārā dienesta matrožu orķestri, jo ostā vizītēs sāka ienākt ārvalstu karakuģi, kurus vajadzēja sagaidīt ar valsts himnu. Tiesa, sākotnēji skanējums nesot bijis visai labs. Kādi 3-4 matroži, kur prati spēlēt, kur bija bērnu muzikas skolu beiguši, pārējiem tika apmācīts, bija spiests apmācīt no nulles. Nu, tā mēs pirmās maršus un pirmās himnas iemācījāmies. Tie laikiem gadiem ejot jau, mēs varējām pieņemt darbā profesionālus cilvēkus un tad jau attīstījās orķestrs tālāk. 90. Gadu beigās jūras spēku orķestrs 35 cilvēku sastāvā aktīvi iestudēja jaunas defilē programmas, ar kurām uzstājās ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs plūcot laurus vairākos starptautiskos konkursos. Taču 2009. Gadā orķestri valstī valdošās krīzes dēļ reorganizēja, pārveidojot par Big Bandu 19 mūziķu sastāvā. Šogad, kad aprit tieši 100 gadi kopš pirmā Latvijas armijas orķestra dibināšanas Nacionālajie bruņoties spēki lēmuši par jūras spēku orķestra atjaunošanu, un tagad notiek jauna dalībnieku uzņemšana. Tagad būs lielāka vienība, mēs varēsim iesniegt defilē programmas un piedalīties varbūt vairāk nozīmīgos pasākumus Liepājā nekā līdz šim. Pirmā plašākā uzstāšanās atjaunotajiem orķestrim gaidām šī gada novembrī valsts svētkos. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme.